günstiger. Ja. Podcastmäßig ist das ein Chili-Pizza. Ja, ich weiß. Wir feiern. Ich sitze mit der Mama. Allora. Ja. Und das nächste Mal wir uns auf Aquaparco. Ja. Das ist Bianca Tristons. Wir haben es Bianca Tristons, ja. Para isso. Deixa os paradis começar isso. Esse que o paradis começar disso. Pede são paradis. Oi. Ya. Bom. Ya. Vamos a descobrir as piedras. Ya. Esse é o Lia Paia, um bom stencil. Es biju apaparkāta pēc tevi filmē, beidzis un čili pīkst. Mēs pasūtījām kapučino bērnu, tā kā ar putu krēmu augšā un tādām sprinkliem pīzi, kas tie tādi ir. Un vēl šeit bija tāda karta par smaidiņi un kaut vēl tur bija. Tur bija burkāniņi. Tur ir pēši. Burkāniņi. Un tur bija vēl keču pīči. Es teiktu, ka sēžam laukā. Tu nieraugi ir. Ko es izdarīju? Varu te rāčo. Mam rāčo. Esam čili piciņi. Tad Beāte. Mēs bijām. Aquaparkā mums bija ļoti liels, mēs peldējāmies, jā, mums kaut ko darījām, un tagad mēs nomaguši gribamēs. Es filmēju vlogu, to jau es teicu, bet šis ir vlogs, un jā, tiekamies, tad, kad mums atnesīs ēdienu. Es jāņķēk. Mums bija atnesīs ēdienu. Un manā Pārstāvāks. Viņa neizsīk. Ja. Es ir ēdienkārta bērni, un es jums tūlīt parādīšu, ko mēs mēs ar Beāti ēdīsim šo komplektu. Es te bērši atvaļš. Un te ēdīs šo. Jā, vienkārši prasīt. Un tūlīt parādīšu, ko mēs dzēs. Tas ir ļoti garšīgi īstenībā, bet es laikam nekad tā nesmu dzērs. Mēs ar Beāti tādu dzērsim un Loreta dzērs šo. Jā, dod man. Jēmi. Un tad mums atnesīs ēdienu. Jā. Pizza. Pizza. Es jokoju. Mēs mums ir. Zīmē. Mums ir visam vienā. Mamma arī ir. O, jā. Jautāts un tūlis. Tagad mēs krāsosim šādu zīmējumu un jā. Čau! Man mamma mums vēl tā. Jums nebūs pārāk interesanti skatīties, kā mēs krāsojam, bet es uz brīdī jūs apstādināšu. Tad man ir šāds dzēriens. Ņam, ņam. Un man neiet. Tad ir. Tad es esmu iesikau. Man ir bērs kartupējs. Jā, es tev poču. Es smažu tik labi. Es smažu pēc kakao, mamma. Vēl, tai arī ir tāds pats dzēriens, ne? Pagaidām esmu tik tālu.
Es esmu pabeigusi skolu. Tad man ir šāds ēdienis. Mieri. Jā. Tad es ēdīšu. Tagad šo šito dzīvo. O, man ir čipši. Man ir mamma ir čipši. Mums arī es pagažotu to, kas ietī. Es arī... Nē, kurš dvēries? Man ir visas. Nē, man. Tad
pietiks. Man tur nav izdāst nemaz. Yeah.